Latvijas Banka izlaiž jaunu 5 eiro sudraba kolekcijas monētu, gadskārta monētu, kura stāsta par latviešu etnogrāfijas un folkloras tradīcijām. Lai arī mākslinieka Arvīda Priedītes veidotie gadskārtas raksturojošie tēli un simboli ir vēsturiski, tiem joprojām ir saikne ar gadalaikiem cieši piesaistīto latviešu dzīves ritmu. Viņi ir patis tāda pagāna monēta, un tādā sakrība arī tā stilizācija un tie darbi arī ir tādi tā kā... Nav ne 20. ne 21. Gadsimts. Pavasarī ir sēšana, ziemā ir ziemas darbi, un rudenī kūšana, vasarā ir siena grābšana vai labības. Jāņi ir skaidrs, ka tur ir laiņaks un alas kauss, un pretī ir Ziemassvētki. Tur arī tā kā būtu gan rīz vai skaidrs, vai ne, kā varbūt nav vienmēr skaidrs. Bet. Eglīte un tā eglīte šī gadījumā tur nav, bet tur ir salu vecīts ar dāvanām un sliktiem bērniem žagari. Lieldienās šūpošanās un Mārtiņos ir Mārtiņa bērni ķekatnieki. Monēta saversā redzama saule, kur sakārtot četriem gadalaikiem raksturīgo lauku darbu veicēji. Gar monētas malu izvietot visu gadalaiku noslēdzošo mēnešu senie nosaukumi. Savukārt monētas reversā attēlots tradicionālais latviešu istabas rotājums – kartupelis ar tajā saspraustiem salmiem, bet ap to latviešu gadskārtu ierašs raksturojošie tēli un gadskārtu nosaukumi. Tā būs mīļa monēta katram, kas dzīvo Latvijā vai ir dzīvojis Latvijā un tagad dzīvo Īrijā, Amerikā vai vēl kaut kur. Tā ir tāda... Monēta, kas vieš cerību arī katram individuāli, lai cik tumšs ir laiks, pēc tumša laika nāk gaismas laiks. Un gadskārtas nav tikai tas, kas notiek dabā, bet tas, kas notiek ar katru no mums. Man liekas, ka mēs pēdējā laikā esam koncentrējušies uz to tumsas laiku, aizmirstot, ka... Ja tu tici, tad vienmēr nāk gaismas laiks, agrāk vai vēlāk. Un gadskārts ir labākais apliecinājums tam. Monētas veidotāji sagaida, ka iedzīvotāji labprāt izvēlēsies to dāvināt viens otram gan svētkos, gan citos dzīves gadījumos. Monētas ģipša modeli veidojusi tēlniece Ligita Franskeviča. Tā izkalta Nīderlandes naudas kaltuvē.